Boom, don't accelerate. Tev iet. Es gribēju nedaudz mazu tādu mazu domu izklāstīt. Kas te būs veltīts tā vairāk Ventam Armandam Krauklim. Un doma, ko es aizdomājos, bija sekojoša. Tad, kad sākās visi ierobežojumi, tad Ventas Armands Krauklis aģitēja un rūpējās visādākos veidos, lai tie ierobežojumi, tieksim, neskartu valcēniešus un alkohola biznesu, ja? Tos daudzos strādājošos, kur strādā Igaunijā un tā tālāk. Ja? Nu, kas viss loģiski un saprotam, bet, nu redz, Ventu nebiedē tas, ka cilvēki katru dienu var iet uz Igauniju, var saslēmt tur un atnest to, atnest vīrusu uz mūsu valsts, tas viņu galīgi nebiedē. Tātad Vents noliekot uz svaru kausiem cilvēka personisko brīvību, fuj, nevis cilvēka personisko brīvību, bet biznesu un vīrusu, augstāk vērtē biznesu. Ja? Tas, nu, ja jūs papētīsit, teiksim, medijos ļoti daudz raksta par to, kur viņš publiski izteicies un tā tālāk. Tātad uz vieniem svaru kausiem Vents uzliek biznesu pret vīrusu, nu, tad biznesi ir nozīmīgāks. Bet tad, kad cilvēki grib pastāvēt pa savām tiesībām, protestē, un kad uz svaru kausiem ir cilvēku brīvības, pamat brīvības un vīrus, tad svaru kausi noslēcās uz vīrusu drošību, nu, drošības virzienā. Ļai man saprast, Vent, tātad tavā vērtības galā. Pirmajā vietā ir biznes, kā es saprotu. Otrajā vietā ir bailes no vīrusa, kur viegli pārslimo 98%, kuram mirstība ir 0,5%. Ja? Un trešajā vietā, tikai trešajā vietā, tavā uztverē ir cilvēka pamata tiesības. Man Vent, tava nostāja liekas kā minimums divkosība. Man Vent liekas, nu, ka tāda politiskā retorika. Nu, it's just business, nothing else. Un šobrīd, nu, pēc Rīgas 12-12 pasākumu kaut kā daļēji Valka varētu būt tāds, nu, ja šeit būtu atļauts protests, varētu būt bijis tāds pēdējais brīvības bastions. Bet, nu, Ventas Armands Krauklis parādīja savus vērtības. Nauda, tāda panika pa vīrusu, kur viegli pārslimo 97-98. Un tikai tad tavas tiesības izteikt nepatiku, jeb neapmierinātību ar valsts varu, kuras viedokļiem varbūt tu negluži piekrīt, un kuras viedokļus tu varbūt negluži atbalsti. Kaut kā tā. Ietagojiet Ventu Armandu Krauklis komentāros, lai arī viņš redz. Un, nu, paskatīsimies, varbūt viņam ir ko atbildēt šī sakarā.